Re, viss ēters ir te! Jēkabpilī izsludināts sarkanais brīdinājums. Starp Pļaviņām un Jēkabpili veidojas vižņi. Pie pilsētas Dambja aplūdušas vairākas mājas, un iepriekšējās dienas laikā ūdens līmenis Daugavā bija svārstīgs. Latvijas vides, ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā norāda, ka tālāko notikumu attīstību prognozēt ir ļoti grūti. Turpina Dāvids Rēdenfelds. Pie Pļaviņām vižņi nekustīgi. Ūdens līmenis šodien kāpis, bet lielas teritorijas nav aplūdušas. Citāds skats pavaras, kad ierodamies Jēkabpilī. Ledus ir sakustējies un ūdens līmenis upē lēnām samazinās, bet Dambja otrā pusē mājas pa nakti aplūdušas un ūdens prom neplūst. Pašvaldība cīņā izmanto visus pieejamos ūdens sūkņus, bet to jauda ir par mazu, lai radītu būtiskas izmaiņas. Šī nama īpašnieks stāsta, ka māju atjaunojas tikai pirms 4 gadiem un pat iedomāties nevarēja, ka varētu nākties cīnīties ar plūdiem. Par laimi, mājas pamati ir augsti, bet posas tāpat būs nodarīts. Daļa ģimenes tagad nakšņo cits viet. Pie manas māsas viņa aizbrauc tagad padzīvot. Nu kā, to tur nestrādā, nekas nestrādā, iebraukt nevar mašīna. 4 gadi dzīvojam atremontējam māju, žēl, protams, aplūdes viss, ieguldīta nauda, pārdzīvojam, protams. Satiktie vietējie iedzīvotāji stāsta, ka pēdējo gadu laikā šādi nav bijis. Parasti aplūst Pļaviņas, nevis Jēkabpils. Vairāk iedzīvotāji piemin plūdes 1981. Gadā. Plūti pārdzīvoti tādi, ka toreiz 81. Gadā mēs bijām tur salas Jāņos. Bija nu, vairāk man augumā ledus gabali, stāvēja Jāņos. Kopš dzīvo Jēkabpilī, taču ir pirmā reize parasti Pļaviņas aplūst, bet Jēkabpils nav bijusi. Nu, ir bijušas šeit, tur tālāk izveidojušās peļķes tādas, bet nu, tā, kad ir līdz logiem, nav bijis. Tur tālāk ir mašīna reāli līdz pat augšai. Tikai pēcpusdienā no Rīgas ierodas lielajaudas ūdens sūknis. Zem ūdens līnijas jau ir kāda automašīna. Tikmēr citu auto vietēji ir glābi, lai tam nebūtu tāds pats liktenis. Ūdens līmenim Jēkabpilī vajadzētu kristies, bet prognozēt ir ļoti sarežģīti, saka Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrā. Vižņu sastrēgums ir ļoti garš. Grūti prognozēt, tik blīvs sastrēgums ir no Pļaviņām līdz pat Jēkabpilī, principā var uzskatīt to kā vienu lielu garu sastrēgumu. Visdrīzāk ledus kaut kādos posmos tiks izskalots un varēs vairāk kustēties, kas nozīmē, ka kādās teritorijās paliks nedaudz labāka situācija un kādās savukārt turpināsies aplūšana. Plūdu draudi novērtāti kā ļoti bīstam arī ārpus Jēkabpils pilsētas. Sociālajos tīklos redzami vairāk video ar aplūdušām viensētām. To video arī autosportists Reinis Nitiš, kurš lietotnē Instagram publicējas video ar kaimiņa kaķa glābšanas operāciju. Dāvids Krenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.